klāt LNT ziņas. 8:00 vakarā par šodien svarīgāko. Studijā Andris Auzāns un Ilze Dobele. Tēvzemieši ierautis starptautiskā skandālā. Lielbritānijas augsts amatpersonas Latvijas valdības partijā saskata neonacistus. Pēc nepilnu 2 gadu būvniecības pabeigts moderns korpus bērnu slimnīcā, bet ir bažas, vai tas maz spēs darboties. Pēc nāvējošās zemestrīces Indonēzijai nepietiek resursu, lai no grubežu kalniem izraktu izdzīvojušos. Un vēl šovakar LNT ziņās pētīsim. Latvijas novados iedzīvotāji nevēlas, lai viņu teritorijās būtu ģenētiski modificētie kultūraugi. Paraksts bankas pārņemšana bija labākais no iespējamajiem risinājumiem. Tā savām ārkārtas preses konferencē šodien paziņoja bijušais premjers Ivars Godmans. Viņš arī nepiekrita valsts kontroles slēdzienam, ka bankas pārņemšana nav notikusi valsts interesēs. Temat turpināt Edgars Eihmanis. Ja Paraksts netiktu glābta, tā būtu parāvusi līdz arī citas bankas. Tādēļ Paraksts bankas pārņemšana bijusi vienīgais pareizais risinājums. Pārliecināts ir bijušais premjers Ivars Godmanis. Vai banka bija jāglāba? Es atbildēšu vienā teikumā, jā. Ekspremjers kategoriski noliedz, ka bankas pārņemšana veikta valstī neizdevīgā veidā. Godmanis norāda, par pārņemšanas efektivitāti pilnvērtīgi varēs spriest tikai pēc ieguldīto depozītu un kapitāla atgūšanas vai neatgūšanas. Es nepiekrītu tam secinājumam. Mēs apzināti būtu veikuši apzināti vai neapzināti neizdevīgi pārņemšanu. Piedošanu nepiekrīt. Godmanis nepiekrīt arī pēdējā laikā bieži paustiem viedoklim, ka Paraksts banka pēc iespējas ātrāk jāpārdod par jebkādu cenu. Šorīt intervijā rādījumam 900 sekundes par šādu nepieciešamību iestājās arī ekspremjers Aigars Kalvītis. Jātiek galā ir Paraksts. Es nezinu, viņš ir vai nu vispār pavelti kādam jādod vai jāizslēdz ciet. Kalvītis šorīt Godmaņa valdībai īpaši pārmeta to, ka tā pārņemot Paraksts pieļāvusi 1,5 miljārda latu aizsplūšanu no Latvijas. Mēs ar vienu roku atdodam savu iedzīvotāju samaksāto naudu, pensionāru, nodokļu maksātāju iegāžam Paraksts bankā un ar atvērtām durvīm, tā kā caurēju šo naudu aizplūšam projām uz citām zemēm. Un tad brīnamies, ka mums vairāk nav kur naudu nopelnīt, nevaram budžetā ieņemt naudu, vēl vairāk tas rēķins katru dienu pieaug. Godmanis gan norāda, ka aizkavēt aizplūšanu nesot bijis iespējams. Turklāt valsts ieguldītā nauda nekādā gadījumā nesot jāuzskata par zudušu. Godmanis cer, ka nauda tiks atgūta, tāpēc Paraksts pārdošana šobrīd nav pieļaujama. Nu, nevar. Nevar. Jo tie ir valsts līdzekļi. Mēs neesam mieri, kad valsts līdzekļi tiek zaudēt. Pa vienu laku pārdot nozīmē zaudēt gan 200 miljonus. Piedošanu. Es nepiekrītu tam. Ekspremjers uzsvēra, ka nedz viņš, nedz kādreizējais finanšu ministrs Atis Slakteris nav gūši nekādu personisko labumu no bankas pārņemšanas. Godmanis arī atklāja, ka neilgi pirms Paraksts pārņemšanas tās lielākie akcionāri Kargins un Krasovickis no depozītiem izņēmuši daļu sev piedrošās naudas. Valdība gan par to esot uzzinājusi tikai pēc pārņemšanas, kad bijis jau par vēlu ko darīt. Edgars Eihmanis, Sergejs Zavrotņevs, LNT. Pēc nepilnu 2 gadu būvniecības bērnu slimnīcai tik ļoti nepieciešamā modernā piebūve šodien tika atklāta. Ja viss notiks pēc plāna, ēka pilnvērtīgi darbosies no 1. marta. Taču bažas rada Finanšu ministrijas paziņojums, ka slimnīcu iepirkumu no valsts garantētā kredīta, kas pārsniedz 100 000 latu, no jauna jāsaskaņo ar ministriju. Tas varētu kavēt projekta tālāku realizēšanu, bet vairāk stāsta Elīna Vītiņa. Neatliekamās medicīniskās palīdzības brigāde strādā, lai arī bērnu slimnīcā šodien svētki. Iekļaujoties noteiktajos termiņos, svinīgi tiek atklāts jaunais daudzfunkcionālais korpus. Jaunajā ēkā izvietos 9 struktūras, tajā skaitā operāciju bloku, laboratoriju, intensīvo terapiju un radioloģijas nodaļu. Šobrīd tās atrodas novecojušās un nepiemērotās telpās. Šeit centrāli atradīsies operācija māja. Mediķi par jauno mājvietu priecājas, jo te būšot vieglāk strādāt un vide pacientiem draudzīgāka. Viss operācija bloks pārnāks uz šajien. Tur vecā operācija blokā mums ir 5 zāles, a šeit būs 6 zāles. Atsevišķi būs kardioloģijai zāle un nu, tās divas tīrākas zāles, lai būtu kardioloģija un ortopēdija. Jaunais slimnīcas korpus par valsts galvoto aizdevumu uzcelts nepilni 1,5 gada laikā. Taču šobrīd ir apdraudēta projekta tālāka virzība un tas varētu novest pie tā, ka pietrūktu elektroenerģijas jaudas, lai šo ēku varētu uzturēt.
Pēc premjera Dombrovska rīkojuma visi slimnīcu iepirkumi no valsts garantētā kredīta, kas pārsniedz 100 000 latu, jāsaskaņo ar finanšu ministriju. Tas nozīmē, ka slimnīcām tiek prasīti jauni biznesa plāni. Veselības ministra Baiba Rozentāla pārliecināta, ka projekta apturēta netiks. Piešķirtie kredīti esot uz tik izdevīgiem nosacījumiem, ka būtu neprāts no tiem atteikties. Tagad ekonomikas sildīšanas nolūkos ir visās slimnīcās, ne tikai bērnu klīniskā un nostāt, bet arī pārējās, kurās ir valsts galvotie kredīti un kur nauda stāv banku kontos gaidot atļauju, ir jādod koalīcijas padomu lems, valdības skatīs un es nešaubos, ka valdībā esošie ministri ir ekonomiski domājošie. Ja nebūs vilcināšanās, tad korpus, kurā būs nevien medicīniskās struktūras, bet arī labi iekārtota bibliotēka un ēdnīca, darbu sāks 1. Martā. Es ticu īstenībā uz veselo saprātu un uzskatu, kad ir jāturpina šī projekta realizācija, kas ir nepieciešams ne jau tikai slimnīcai kā pašmērķis, tas nepieciešams Latvijas bērniem. Bērnu slimnīcā ik gadu tiek ārstēta aptuveni 30 000 mazo pacientu, bet 5 reizes vairāk slimnieku tiek konsultēti poliklīnikā. Elīna Vītiņa, Ulds Veiss, LNT. Līdz šim regulāri appusēji kašķīgi noskaņotie koalīcijas partneri Jaunais laiks un Tautas partija šodien spēruši viens otram pussoli pretī, lai spētu vienoties par nākamā gada budžetu. Divpusējās tikšanās laikā šodien abu partiju pārstāvi vienojušies piemēram par to, ka tiks atjaunota 1,5% nodokļa likme zemē. Tas budžetā došot papildus 14 miljonus latu. Tāpat puses vienojušās par iedzīvotā ienākuma nodokļa bāzes paplašināšanu akcijas nodokļa vīnam, kā arī principiem Eiropas Savienības fonda finansējumu. Mēs redzam, ka mēs esam jau daļēji pavirzījušies uz priekšu to fiskālo mērķu sasniegšanai, kuras valdība ir stādījusi, un es domāju, ka mēs rītdien panāksim gala vienošanos. Saruna bija ļoti lietišķa, konstruktīva, un mēs tiešām vairumā jautājumu spējām vienoties gan par premjera piedāvājumiem, gan par Tautas partijas piedāvājumiem, kādā veidā risināt šo problēmu. Pēc Tautas partijas ierosinājuma akcīze vīnam varētu pieaugt par 30 centīmiem uz pudeli, kas budžetā dot 1,5 miljonu latu ieņēmumus. Vienošanās panākt arī par Eiropas Savienības fondu finansējumu novirzīšanu pašvaldību realizētajiem projektiem. Krietnu papildinājumu budžetā varētu dot arī Latvijas bankas administratīvo izdevumu mazināšanu. Par konkrētām izmaiņām plānots vienoties arī rīt koalīcijas sadarbības padomes sēdē un valdības ārkārtas sēdē. Tāpzemīši nokļuvuši starptautiska skandāla centrā. Lielbritānijas valdošo partiju pārstāvošais ārlietu ministrs Tāpzemīši apvainojis par nacisma glorificēšanu. TBLNK to neuzskata par vērā ņemamu incidentu, taču šajā Britu partijas savstarpējo rēķinu kārtošanā šodien iesaistīsies pat Latvijas ārlietu ministrija. Kas ir šī konflikta iegansts un kāda ir Tāpzemīšu reakcija uz to? Stāsta Dainis Miķelsons. Tāpzemīši nonākuši Lielbritānijas politiķu diskusiju krustugunīs. Pie varas esošās leiboristu partijas kongresā pašreizējais ārlietu ministrs Deivids Milibends, kritizējot oponentus Torijus, paziņoja, ka viņu šķēbina konservatīvo Eiropas parlamenta jaunie sabiedrotie Latvijas partija Tēzumē un brīvībai, tiesot ekstrēmisti un katru gadu piedaloties Latvijas Waffen-SS piemiņas pasākumos. Milibends asi kritizēja kāda konservatīvo partijas pārstāvju izteikumus, ka TBLNK nesēro par nacistiem, bet gan par Latvijas karavīriem, kas krita otrajā pasaules karā. Konservatīvo partijas priekšsēdētājs Ēriks Pikls bez kāda kauna paskaidroja, ka mums nevajadzētu uztraukties par viņu jaunajiem sabiedrotajiem partiju Tēvzemei un brīvībai, kas katru gadu piemina Latvijas Waffen-SS kopā ar SS veterāniem. Man no tā kļūst nelabi. Tikmēr šie Milibenda izteikumi izraisījuši sašutuma vētru starp britu konservatīvajiem, kuri to uzskata par Latvijas valdības aizskaršanu un nosoda. Deivida Milibenda ķengāšanās ir apkaunojoša un demonstrē viņa nespēju pildīt savus ārlietu ministra pienākumus. Viņš nav pārbaudījis faktus. Viņš tikko ir apvainojis Latvijas valdību, kuras koalīcijas partija locekļi piedalījušies Latvijas karā kritušo piemiņas pasākumos. Jāsaka, iegansts leiboristu un konservatīvo vārdu karam ir gaužām vienkārši. Eiropas parlamentā no Tēvzemiešiem ievēlētais Robert Zīle darbojas konservatīvo partiju grupā ar britu torijiem priekšgalā. Taču iemesls, protams, ir cits. Proti, parlamenta vēlēšanu tuvošanās Lielbritānijā. Kā norāda viens no Tēvzemiešu līderiem Āris Grīnblats, leiboristi mēģina radīt aizdomas vēlētājos, ka torija draudzējas ar sliktajiem.
Nu, apšaubām, ka tur uzņemt ar smaidu, bet skaidrs, ka tas attiecās tikai uz Lielbritānijas iekšpolitisko cīņu, kur leiboristi izmanto šobrīd nekorekts paņēmiens pret konservatīviem, ir kā parādīt, ka viņam ir slikti draugi Eiropas parlamentā un nekāda cita zemteksts nav. Lūk, tur ir deputāts Roberts Zīle, kurš nav sabojāt visu vecā konservatīvā partiju, kurā ir liels tradīcijas. Un es domāju, ka nu, tie ir retoriski paņēmieni, nekārši, lai samulsinātu angļu vēlētājs. Nebaidu uzskatīt, ka partija, kas ilgi bijusi valdībā, bijusi 5 gadus Eiropas parlamentā, ir tā ar kaut ko bīstam, ar kaut ko draudīgi. Es jau ceru, ka viņi paši tā nedomā nemaz. Smiekli par notiekošo gan nenāk Latvijas ārlietu ministrijai. Tā šodien paudusi neizpratni par britu politiķu maldinošajiem izteikumiem, paziņojumā norādot, Latvijai nav pieņemami starptautiskajā presē izskanējušie britu politiķu maldinošie apgalvojumi par vienu no Latvijas valdības koalīcijas dalībniekiem un otrā pasaules kara traģiskajiem notikumiem. Apvienotās karalistes diplomātiem šodien jau sniegta informācija par Latvijas teritorijā otrā pasaules kara laikā piespiedu kārtā iesauktajiem karavīriem, vienlaikus atkārtot uzsverot, ka Latvija vienmēr ir nosodījusi otrā pasaules kara laikā izdarītos noziegumus. Ārlietu ministrs Māris Riekstiņš paudis nožēlu, ka šādas debates britu partiju starpā ir pārsniegušas ne tikai apvienotās karalistes robežas. Dainis Miķelsons, Valdis Auzāns, LNT. Jā, bet šovakar pirms brīža noskaidrojies, kurai pilsētai uzticēts 2016. Gada vasaras olimpisko spēļu organizētājs gods. Uz to pretendēja četras – Čikāga, Tokija, Madride un Rio de Janeiro. Kura tā būs? Uzzināsiet ziņās turpinājumā. Pie vēlēšanu urnām šodien devušies īrijas iedzīvotāji, lai atkārtotā referendumā izteiktu savu viedokli par Lisabonas līgumu. Rezultātus ar bažām gaida gan Briselē, gan pārējo Eiropas Savienības dalību valstu galvas pilsētās. Ja īri līgumam teiks jā, 27 valstu bloks varēs kļūt par nozīmīgāku spēlētāju starptautiskajā arēnā, kā arī novērst kārtējo institucionālo krīzi, kura draud paralizēt tā darbību. Pērn jūnijā notikušajā referendumā īri Lisabonas līgumu noraidīja ar 7% balsu pārsvaru. Šoreiz sabiedriskās domas aptaujas liecina, ka uzvarēs līguma atbalstītāju nometne. Vismaz 13 cilvēki gājuši bojā un vēl vairāk pazuduši bez vēsts pēc spēcīgu lietusgāžu izraisītiem zemes nogrūmiem Sicīlijas ziemeļos Itālijā. Glābšanas darbi ir apgrūtināti, jo atsevišķas teritorijas ir sasniedzamas tikai ar kājām. Izdzīvojušo meklēšanā tiek izmantoti suņi. Vairākus cilvēkus, kas bija paglābušies uz dubļos pazudušo māju jumtiem, evakuēja ar helikopteru palīdzību. Slimnīcās ar dažādiem ievainojumiem nogādāti 40 iedzīvotāji. Divas dienas pēc nāvējušās zemestrīces Indonēzija gaida ārvalstu palīdzību. Tai pašai nepietiek resursu, lai no grūvešu kalniem izraktu izdzīvojušos. Pēc ano datiem 7,6 balles stiprajā zemestrīcē bojā gājuši vairāk nekā 1000 cilvēki. 1000 joprojām atrodas arī zem ēku drupām. Stāsta Dats Goldmane. Glābēji no Japānas un Dienvidkorejas, Austrālijas un Lielbritānijas ir devušies uz Sumatru, lai sniegtu savu palīdzību glābšanas darbos. Amatpersonas pieļauj, ka zem ēku gruvišiem Ziemeļu Sumatras provinces galvaspilsētā Padanā un tās apkārtnē atrodas aptuveni 3000 cilvēki. Cerības viņus no gruvišiem izvilkt dzīves mazinās ar katru stundu. Šorīt glābēji atrada 21 gadu vecu sievieti kādas Padanas skolas ēkas drupās. Studenti bija gandrīz zaudējuši samaņu. Ēkas drupās, kurās tika atrasti 5 līķi, ir aprakti vēl kādu skolotāju, kur zemestrīce ir pārdzīvojusi. Taču tā kā viņas kājas ir iespiestas ar betona konstrukcijām, viņu nav iespējams izvilkt. 25 gadus vecā sievietes ģimene no glābējiem neatkāpjas. Es ceru uz Dievu, es joprojām ceru, ka ar manu sievu viss ir labi. Pēc zemestrīces es atnācu uz šejieni un kliedzu. Kāds man atbildēja un es atpazinu savas sievas balsi. Glābē vēl nav nolaiduši rokas un turpina izmisīgo cīņu par katru izdzīvojušo, jo drupās ir dzirdami vaidi un palīgā saucieni. Glābšanas darbi Padanā nav apstājušies ne uz minūti, taču sasniegt cietušos ir ļoti grūti. Mums jātiek galā ar tonām grūvešu un gandrīz visu, kur ir iesprostoti šaurās telpās zem drupām. Ekstrēmos apstākļos notiek cietušo ārstēšana, tā kā sagrauts ir arī slimnīcu ēkas, simtiem operāciju tiek veikts teltīs. Trūkstī ir ūdens, lai ievērotu minimālos higiēnas pasākumus. Vissmagākā situācija ir lauku reģionos. Šeit trūkst gan glābēju, gan ārstu. No zemes ir pazuduši veseli ciemi. No vairākām apdzīvotām vietām pēc zemestrīces nav saņemts nekādas ziņas. Tikmēr sākušās pirmās zemestrīces upuru bērnu ceremonijas. Šis vīrs zemestrīcē zaudēja divus savus mazdēlus, bet viņa brālis savu dēlu. Viņi palika savas mājas drupās. Vecais vīrs stāsta, ka cerējis, ka glābēji ieradīsies ātrāk, taču viņš saprotot situāciju.
Dats Goldman, LNT. Japānas autobūves kompānija Toyota atsauks aptuveni 3,8 miljonus automašīnu ASV, jo pastāv risks, ka kārtīgi nenostiprināta grīdas paklājiņa dēļ var ieķerties gāzes pedāles. Šis būs visu laiku lielākais atsaukta automašīnu skaits Toyota vēsturē, kas pēc ekspertu aplēsēm pasaulē lielākajiem autoražotājiem izmaksās 50 līdz 100 miljonus dolāru. ASV valdība informē, ka jau saņēmusi 100 ziņojumus par incidentiem saistībā ar grīdas paklājiņa defektu, 4 cilvēki gājuši bojā. Autoražotājs paziņojis, ka no ASV tirgus atsauks 5 Toyotas un 3 Lexus modeļus. Kompānija norāda, ka bīstamie grīdas paklājiņi izmantoti tikai automašīnās, kas pārdotas ASV. Iesākumā viens novads, tad vairāki, līdz beidzot visa Latvija varētu tikt pasludināta par teritoriju, kas brīva no ģenētiski modificētu kultūra augu audzēšanas. Eiropas Savienībā tagad arī Latvijā atļauts audzēt tikai vienu ģenētiski modificētu kukurūzas veidu, un Latvijā oficiāli neviens nav pieteicies to darīt. Mani kolēģi Ilze Dobele interesējās par novados sākto iniciatīvu, veidojot šīs brīvās zonas, un tagad arī redzēsim, ko tu esi uzzinājusi. Jā, Andres pētīja, kā šie pārveidoti augi var izmainīt līdzšinējo lauksaimnieku saimniekošanu, arī mūsu dabu, apkārtējo vidu un kā rīkoties, pirms vēl tas nav noticis. Latvijas zemnieku saimniecības no ģenētiski modificēto kultūra augu ietekmes varētu pasargāt brīvo zonu noteikšanu. Un tieši šobrīd ikvienam, kā iedzīvotājiem, tā pašvaldībām kopumā ir tiesības izvēlēties vai pieļaut ģenētiski modificēto kultūra augu audzēšanu. Pagaidām vēlmi būt brīviem no modificētiem augiem ir izteikuši tikai nedaudzi novadi. Tomēr šī iniciatīva varētu pieaugt, jo pretēji Latvijas nostājai neatbalstīt ģenētiski pārveidot augu audzēšanu zemnieki savā starpā runā, ka dažās zemnieku saimniecībās tas jau notiek. Gitē Liepā ir 100 hektāras zemes un viņas ģimenei pieder bioloģiskā saimniecība. Ja blakus atrastos lauks, kur audzētu ģenētiski modificētus augus, tie ir vēja un putnu nestām sēklām un zietputekšņiem tā teikt inficētu viņas laukus. Tāpēc viņa ne tikai savā, bet vēl 5 bijušā Jēkabpils rajona novados atradus līdzīgi domājošus. Nu, iniciatoris bija viena mūsu bijušajā Jēkabpils rajonā, kā var teikt, jā. Un tad es meklēju katrā pagastiņā vēl kādu cilvēku. Nu, ar kura palīdzību varētu šo jautājumu risināt tālāk? Gids iesniegums jau izskatīts novada domē un drīz tiks izsludināts sabiedriskā apspriešanā. Ja neviens neiebildīs, tad doma pieņems lēmumu un Asaras novads pirmais tiks pasludināts par ģenētiski modificētu kultūra augu brīvo zonu. Tomēr viņi pārliecinājusies, ka par šādu iespēju cilvēki nezina. Vajadzība informācija no laikrakstiem, no televīzijas un tā tālāk. Jo šodienas apstākļos arī cilvēki nespēja tos laikrakstus pasūtīt, jā, un tās informācijas nav. Un ja tāda būs, tad noteikti atsauksies daudz. Par savu pieredzi zemnieci stāstīja arī šodien vidas ministrijā, kur tika novērtēts, kā tiek īstenotas vasarā pieņemtās likuma izmaiņas. Pretēji uzskatām, ka ģenētiski modificēta kultūra augu audzēšana ir ekonomiski daudz izdevīgāka nekā tradicionālā. Latvijas zinātnieki atklājuši, ka uz mūsu valsts mērogā esošo lauksaimniecības platību īpašniekiem to nevar attiecināt. Tādēļ, ka izmaksas, lai ievērot visus normatīvos aktus, ir augstākas priegūmi. Tā kā joprojām nav ilgtermiņa pētījuma par ģenētiski modificētu organismu ietekmi uz vidi un cilvēku veselību, valstī un iedzīvotājiem ir jāizmanto instrumenti, kā ierobežot to izplatību un audzēšanu. Man šeit ir iesniegums ar vēlmi novadu pasludināt par ģenētiski modificētu organismu brīvu zonu. Šobrīd novada domēs jau iesniegti 7 pieteikumu brīvo zonu noteikšanai, vēl 4 novada uzsākuši šo procedūru, ko var veikt jebkurš. Ilze Dobele, Rojas Brants, LNT. Jā, vēl tikai gribētu turpināt ar kādu piemēru par modificētiem augu ietekmi uz tradicionālo lauksaimniecību. Lūk, internetā ir atrodamas ziņas par kādu Kanādas fermeru Persiju Šmaiseru. Viņi ir apšu laukā iesējušies ģenētiski modificēti rapšu sēklas un drīz pie viņa vērsušies arī multinacionālās kompānijas Monsanto pārstāvi, kuri viņi iesūdzēja tiesā par nelikumīgu viņu radīto sēklu izmantošanu. Un te jāuzsver, ka Monsanto ir pasaules līderi ģenētiski modificēta organismu jomā un ļoti uzman, lai šos viņu izgudrojumus neviens neizmantotu bez viņu ziņas. Tiesa lēma par labu fermerim, nosakot kompānijai attīrīt viņa vairākus 100 hektāru lielos laukus, kuros nejauši bija nokļuvušas tādu augu sēklas, kuras fermeris nemaz nevēlējās. Tāpēc ņemot vērā arī to, ka augi izplatās dabiskā ceļā un zietputekšņi lido pat 1000 kilometru tālu, brīvās zonas ir svarīgi veidot ne tikai Latvijā, bet vēlams arī mūsu tuvākajās kaimiņu valstīs. Andri.
Jāpaldies Ilze šai novadu iniciatīvai veidot zonas, kas ir brīvas no ģenētiski modificētu augu audzēšanas. Mēs ziņās sekosim arī turpmāk. Bet likumi nelegālajai uzņēmējdarbībai Latvijā nav šķērslis. Apkrāpti darbinieki, valsts ieņēmuma dienesta apiešana, apšaubāmas izcelsmes preces ir tikai daži no pārkāpumiem. Rīgas centrā jau vairākas nedēļas atvērts kāds veikals un par spīti tur notiekošajām nelikumībām. Tirdzniecība tajā arī netraucēti. Stāsta Kārlis Goldbergs, Kristapsons. Šie jaunieši septembra sākumā pirms veikala darbības uzsākšanas tā remontam un iekārtošanai Rīgā Tērbatas ielā 11 veltīja vairāk nekā nedēļu smaga darba. Pēc darbu paveikšanas studenti pieprasīja naudu par padarīto, bet saimnieks maksāšanas vietā studentus patrieca. Kaunīt, nāc ārā, mēs algu gribam, mēs par algu. Jaunieši savā viegluprātībā bija strādājuši bez darba līgumiem, tāpēc vēlākā cīņa par taisnību bija neveiksmīga, arī vēršanās policijā nepalīdzēja. Savukārt veikala saimnieks, kurš Latvijā ieradies it kā no Zviedrijas, pēc starpgadījuma nozuda un uzņēmumu slēdza. Tas nebija uz ilgu laiku. Veikala durvis pēc aptuveni nedēļas atkal atvērās. LNT ziņas, ņemot talkā slēpto kameru, pārliecinājās, ka lēto bižutēriju tagad tirgo jauns darba kolektīvs. Būs vēl, ja? Bet tāds pats, tā kā jau kaut kas savādās? Cits laika mainā. Rūpējoties, lai arī šie darbinieki nepiedzīvo iepriekš dzirdēto bēdu stāstu, valsts darba inspekcijas pārstāvi ieradušies veikt pārbaudi. Jaunieši apgalvo, ka darba devējs ar viņiem līgumus ir noslēdzis. Norādītā mēneša alga ir tikai 100 latu, kas ir krietni mazāk nekā likumā noteiktā minimālā samaksa par pilnu darba laiku. Veikala saimnieks nebija uz vietas, tāpēc pārdevējs skaidro, ka 100 latu alga iznāk, jo viņu darba nedēļa ir tikai 20 stundu gara. Inspekcijas pārstāve uzklausījusi darbinieku sacīto, to vēl pārbaudīs. Pārbaudot grafikus, dažādas finanšu dokumentus, kases žurnāls, nu, dažādas dokumentus, un tad secinās par to, vai tiešām strādā 20 stundas vai vairāk. Darba līguma noslēgšana nav tikai parakstīšanās uz diviem līguma eksemplāriem. Inspekcijas speciālisti pārbaudīs arī to, vai par šiem darbiniekiem ir ziņas valsts ieņēmuma dienestā. Ja informācijas nebūs, tas apliecinās, ka darba līgumi ir nepilnīgi. Vēl septembra sākumā valsts ieņēmuma dienestā nebija ziņu ne tikai par darbiniekiem, bet arī par veikalu. Taču veikala saimniekiem tirgoties tas netraucēja. Kārlis Goldbergs, Kristapsons, Aivars Baltmanis, LNT. Septembra sākumā uz 8 gadiem cietumā notiesātais bijušais Rīgas komercskolas direktors un Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības augstskolas rektors Juris Stabiņš ir pazudis. Septembra sākumā pēdējā tiesu instance augstākās tiesas senāts nemainīja Stabiņam piespriesto bargo cietumsodu. Tādēļ policijai Stabiņš bija jāapcietina un jāizved uz cietumu soda izciešanai. Taču konstatēts, ka viņš ir pazudis bez vēsts. 17. Septembrī policijā saņemta ziņa, ka Rikavas pagastā pie Maltas upes netālu no nagļu dīķiem atrastas Stabiņa drēbes. Ar ūdenslīdēju palīdzību upes gultne pārmeklēta, taču Stabiņa mirstīgās atliekas tā arī nav atrastas. Tā kā viņam stājies spēkā notiesājošs spriedums, policija pārbauda arī versiju, vai gadījumā pasniedzējs neizvairās no cietumsoda. Stabiņš atzīts par vainīgu kukuļu ņemšanā, viņam piespriesti 8 gadi cietumā un mantas konfiskācija. Avārijā Rīgā šorīt cietuši 13 cilvēki. Sadursme notikusi Kleistu un Lielās ielas krustojumā, kas nav starp tradicionāli bīstamajām galvaspilsētas vietām. Tomēr šorīt tur sadūrās viegla automašīna un maršruta mikroautobus. Visi cietušie guvuši vieglas un vidēji smagas traumas. Plašāk par notikušās avārijas iemesliem skatieties degpunktā uzreiz pēc LNT laika ziņām. Un vēl šodien visā Latvijā tiek svinēta skolotāja diena. Tai par godu skolās notiek dažādi ikdienā neierasti pasākumi. Tālāk, piemēram, Rīgas 41. Vidusskolā skolotāju lomā iejutās slavenākie skolas absolventi. Bijušais premjers Agars Kalvītis, protams, stāstīja par politiku, aktrise Agnese Zeltiņa pasniedza mīlestības stundu, maistra un saimes deputāts Raimonds Pauls mācīja prasmi muzicēt, bet uzņēmēji Juris Savickis un Jūlijs Krūmiņš izstāstīja, kā tēlēni izsakoties noķert zelta zivtiņu. Jā, man vienīgais, Andri, tāds jautājums, vai tu atceries, kā skolotāja diena tika svinēta, kad mēs vēl gājām skolā? Jā, mūsu skolā jau iepriekšējā vakarā tika graznoti gaiteņi un skolotāja istaba ar dažādām rudens veltēm, krāsēm rudens lapu, virtenēm, kastaņiem un, protams, arī ziedi skolotājiem.
Jā, ziedu skolotājiem šajā dienā tiešām ir ļoti skaista zīme, kā pateicības zīme. Un jāsaka, šī diena man vienmēr arī asociēsies ar tādu kā 2. 1. septembri. Jā, bet šī diena ir vēl ar ko ļoti, ļoti īpaša. Pirms nepilnas pusstundas tāpēc zināms, ka 2016. Gada vasaras olimpiskās spēles notiks Brazīlijas galvaspilsētā Rio de Janeiro. Šādu lēmumu Kopenhāgenā šodien pieņēmusi Startautiskā olimpiskā komiteja. Uz spēļu rīkošanu pretendēja arī Čikāga, Tokija un Madrida, taču šīm pilsētām nācās piekāpties Rio de Janeiro priekšā. Jā, un lai aizstāvētu Rio de Janeiro kandidatūru, Kopenhāgenā bija ieradies arī Brazīlijas prezidents Luišu Inācio Lula da Silva, kurš aicināja Startautisko olimpisko komiteju dot iespēju pirmo reizi vēsturē rīkot olimpiskās spēles Dienvidamerikai. Jā, un olimpiskā komiteja šo iespēju ir patiešām devusi. Šovakar man ir tas gods paziņot 2016. Gada olimpisko spēļu pilsētu. Rio de Janeiro. Jā, un lai gan kā, Rio de Janeiro lielākais konkurents uz spēļu rīkošanu tika minēta arī Čikāga, un tās kandidatūra Kopenhāgena aizstāvēja Obama pāris. Amerikas lielpilsēta savu iespēju zaudēja jau pirmajā balsošanas kārtā. Un faktiski viena no svarīgākajām šī vakara sporta vēstījumi jau esam noskaidrojuši. Jā, nu par to mēs varēsim jau īpaši spriest, kad šīs spēles pienāks, bet Jānis Traubergs, labvakar, Jāni, ir sekojis šīs dienas reālām sporta spēlēm. Jā, svarīga diena ne tikai Rio de Janeiro iedzīvotājiem, bet arī Ventspilniekiem, jo Ventspils basketbola klubs šovakar aizvadīs svarīgu spēli Itālijā, bet Ventspils futbolisti vakar izcīnīja punktu ULB Eiropas turnīrā un vairāk par ziņām gan Ventspils futbolistiem, gan basketbolu, gan arī hokeju stāstīšu sportziņās. Un, protams, mums šovakar ir arī jānoskaidro, kāda laika apstākļi būs nedēļas nogalē. Labvakar, Kristap! Jā, sveiks, Kristap, es ceru, ka tur nāc ar labām ziņām. Labvakar, jā, es nāku ar labām ziņām priekš rītdienas, jo rītdiena prognoze ir uzlabojusies, brīžiem uzspīdē saule un vienā Latvijas nosturī vai, teiksim, daļā patiesībā nokrišņi vispār nav gaidām, bet, nu, paskatieties, kas tuvojās, tas jau mūs sasniegs svētdien un tāpēc daudz līs svētdien un arī pirmdien, bet par visplašāk tūlīt pat laika ziņās. Jā, šovakar LNT kanālā vēl arī sprāgas izžeta dēku filma Taksī 2. Bet pēc tam skatieties trilleri Asmens ar Veslīju Snaipu galvenajā lomā. Tāpēc novēlām jums jaukas, patīkamas brīvdienas, varbūt arī saulainas un uztikšanos. Ar labvakaru!